Labdien, tauta! Šodien es nāku pie jums ar jaunu video, tiešām jaunu video. Crossbar Challenge būs, bet pirms mēs sākam Crossbar Challenge, man jums ir liels lūgums visiem un ļoti laba iespēja mūs arī satikt. Būs 6. septembrī spēle Latvija-Andora, kurā es būšu, būs arī fanface puiši. Un mērķis ir piepildīt stadionu, piepildīt visu stadionu, lai puišiem, kas spēlē, ir tiešām kaifs, vienkārši bauda spēlēt, zinot, ka šeit ir pilns stadions un nu, viņus atbalst. Ja tu vēlies, aprakstā būs links, kur tu var aiziet, nopikt biļeti un izmanto kodu Funface TV, lai tu dabūtu kādu atlaidīti. Nu jā, nu es arī ķipa esmu ķipa Funface TV. Bet, tā kā saka, lai es viens nespēlētu šo challenge, man ir viesis, draugs, dzīvokļu biedrs, BG centrs. Es pateicu, ka nu, mēs tur arī būsim spēlēt. Es pateicu, jā. Ā. Jā, es pateicu, ka tu būsi... Obligāti, tā kā variet nākt, satiksiet mūs, būs tā kā meetups, varēsiet spēli redzēt. Jā, nu bet pats galvenais... Pats galvenais mērķis ir piepildīt pilnu stadionu, jo haidī. Jā, lai puiši. Tāpēc nāciet, sarosamies, pietiek sēdēt mājās. Tātad, mērķis mums abiem ir jāsit. Būs 5 mēģinājumi, netaisīsim 10, būs 5. 5 es nevienu netrāpīšu. Mēs ieraugam koku, ja nav jēga zaģiem nost. Varbūt nav jēga no manīm arī, zini, es te viens esmu palicies. Tātad 5 mēģinājumi ir jātrāpa pa augšējo stabu, neskaitās sāņu stabu. Tikai augšējo. Es tik augstu uzsist nemāju. Nu, tas tev ir challenge nākošais jau. Uzsist tikai. Tā kā tā. Labi, sāksim video, mums būs labāk nekā Sidemaniem, vai ne? Nebūs. Nebūs? Nebūs. Nu, tā nebūs. LV Jarāns, pirmais mēģinājums. Crossbars, skatieties. Nebūs. Ar šito bumbu, ja? Spēlēju Cristiano Ronaldo. Un es arī iestīšu tulītās pa crossbaru, kā Cristiano Ronaldo, skatieties. Šitā jāko, kur jāpēc. Cristiano Ronaldo stāj, jūs neredziet. Yes. Oh my god. Tu tipa profesionāls esi, ja? Nē. Tāpēc es FIFA spēlēju. Tāpēc es pieturos, nu, pie FIFA. Uzvar! Nu, baks! Tāpēc, ka mūši... Man mūši traucē. Man liekas, tas tāpēc, ka tu video spēles spēlē. Jā! Varētu būt! Tādēļ, ja jūs gribēt trāpīt pa crossbāriem, nespēlējiet FIFA. Bet spēlējiet dzīves FIFA. Ja jūs spēlēsiet dzīves FIFA, var notikt šādi. Nu, tas bija otrādāk. Oh my god! Sorry, skatītāji, es nemāku. Jā, tur kaut. Nu, ko skatītāji? Mēģināsim, bet es stipri šaubos. Es vispār šito nemāku izdarīt. Nu, ko? Ui, fuck! Ui, fuck! Ok. Jā, es tev saku, man uz labo vienmēr lido. Ha, nu, ko? Šitas būs, Jarā. Jā, dāj. Šitas. Nu, ko vēl divi mēģinājumi, es domāju, ka būs. Ir jābūt. Skatiet. Gols! Es taču teicu! Īra! Īra! Nav smieklīgi. Lai Latvijas izlase ir šajā bumbā, davai. Tad viņa aizlidos tur, kur viņai jālido. Jā, Latvijas.
pārvietoties. Bet, ja godīgi, viņai tur arī ir jālido. Jā. Viņai ir vārtos jālido. Tāpēc Latvijas izlases uzvarēs. Jo kurš idiots izlases spēlē sitīs pa vārtu pārlikt? Oh my god! Labi, skatītāji, viss pietiek jokot? Es nezinu, Deju un Orbim iespēju uzvarēt. Pietiek. Aiziet. Jā! Paga, iedod man iespēju! Protams! Bet man jau vēl ir sitiena! Paga, nē, nevajag! Ā! Ok, ģipa līdz pirmā kļūdē, ja? Nē, nu tagad tu pirmo iesit, ja es neiesit, tad es zaudēju. Dāj! Karāči? Es neiesitu, bet neuzsitu. Jā. Kurš skatījāji? Jā, viņš netrāp tagad. Kas man jādara? Vārdu pārlikni. Viņš, protams, ir forfits. Kas? Forfits. Lai, ja tur, viņš tā te nolaicis. Ā, mierīgi, vai? Padīrs, jā. Ar visu spēku ceram. Jā, protams. Es tev tā uzsitīšu. Netrāp! Skatieties! Būs! Skatiet! Pusī! Ва! Что ты мне? Что ты мне говоришь, пацан? Я! Эстей, Диос и Рармани! Я! Motherfucker, you ain't a believer! You non-believer, man! Oh my god, гасим ты халяву, бля, каш! Ko iznīcināsim viņu vai nē? Ko jūs gribat? Rakstiet komentārus. Man sajūt, ka būs. Stop. Ā, tad man iznīcināt? Davai. Ā, ok, davai. Fuck you! Yeah. Likās, ka būs. Bet es šis domāju, ka būs. Pierād, ka tu esi futbola čempions. Tātad šitas ir veltīts visiem skatītājiem. Krosbārs. Nu, ko nu? Es reāli gandrīz nolamājos. Paldies Dievam, ka nē. Ej, nu viss sākās. Viss ir. What the fuck you doing? Tur milimetrs bija! Labi, nebija milimetrs. Tur bija ļoti tuvu. Oh my god! Ak, Dievs! Nu nē! Kaspar, šits tev. Šis jau kaut kāds 500. Kaspar! Tas nav tev. 485. mēģinājums. Īra! Pa diviem stabiem bija! Zini, ko es teikšu. Nē. Nav smieklīgi. Ā, jā? Apgan. Ā, nu ok. Tuši labi. Nu lūdzu, uz! Es zinu, ka šito skatās tagad Latvijas izlases. Gaļ jau neizskatās, bet ķipa skatās. Kurš Latvijas izlases treneri, jums vajag kādu, kas pa stabu vajag trāpīt. Skatīties. Tad tas nav viņš. Bet tas tās, ko es ko? Latvijas izlases! Vēl nekas nav beidzies! Latvijas izlases treneri! Es varu jums norakt spēles, es pa stabu varu trāpīt. Vēl viss nav beidzies. Nu ko, mans pēdējais mēģinājums. Ja tagad trāpīs, tad šitas skrītais. Jā, nu ko, apni, saņemies, aiziet. Jā! Tu dibeni noderci. Es zinu. Tātad uzvarētājs esmu mēs.
Zaldētājs ir tur. Viens mēģinājums trāpīt viņam pa dibam. Vai nu? Pa kājām ir augsts. Gan jau es netrāpīšu, es mēģinu. Tas tā? Nu vēlreiz pamēģinu. Nā, vēlreiz? Nē. Stiprāk vēl, neeji tik tālu. Nā, es to. Vēl ar dīķi spēku. Kas? Wow! Tu teici ar visu spēku! Wow! Tu teici ar visu! Nu ko? Uzvarētājs ir šis te? Es nebrīnos, Latvijas. Tu esi fifists. Latvijas vilks? Latvijas vilks, jā. Jā. Ja jums patīk, patīk šis video, ziniet, nospiediet laiku. Nošērojiet, protams, video, abonējiet manu kanālu, abonējiet fanpage kanālu, un pat galvenais aprakstā ir links uz biļešu servisu, kur var nopirkt biļetes uz spēli Latviju Andor, kur es satiku mani, kur es satiku šo. Kaspars arī būs. Jā, tieši tā, un ar kodu FF Fanface TV. Fanface TV kods biļešu servisā jums būs atlaidīt. Un tā kā gaidīsim visus, biļeti maksās ļoti maz, ja godīgi. Jā. Tāpēc gaidīsim jūs visus šeit. Jā, un kod. Stop, stop.